Šorīt visai skaļš rīts vietām Zemgalē, kā arī valsts centrālajā daļā, tajā skaitā arī Rīgā. Šis foto uzņēmums ir pulksteni 5:00 no rīta, kur redzams reģioni, kur bija novērota zibeņošana, arī pērkona lietusgāze. Visvairāk tās kāra Zemgali, bet šis te pērkona negaisa mākonis virzījās rīta agrumā arī vairāk valsts austrumu virzienā. Šobrīd nokrišņu intensitāte un zibeņošana ir mazinājusies, bet dienā tomēr jāreģinās. Rēķinās, ka atkal atsevišķus reģionus var skart pērkona lietusgāzes un līdzīgi kā vakar Rīgai sākotnēji netika prognozēti nokrišņi, tie tomēr bija. Bet par to, kā situācija kopumā šorīt, tad šorīt mākoņu ir visai daudz un vietām valsts austrumos un arī centrālajā daļā līst. Rīts ir silts, gaisa temperatūra šobrīd no 17 līdz 20 grādiem. Karsta diena šodien saglabāsies joprojām valsts austrumos galvenokārt Latgalē, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 26-30 grādiem. Arī citviet ir gaidāma karsta un tveicīga diena, gaisa temperatūra būs robežās no 25 līdz 27. Nedaudz vēsāks Kurzemes piekrastē, Rīgas Līča piekrastē, kur gaisa temperatūra 22-25. Bet dienas laikā brīžiem debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, bet jārēķinās, ka ir gaidāms arī lietus vietām arī stiprākas pērkona lietusgāzes. Un negaisa laikā brāzmaināks vējš, tāpat iespējama krusta.